Ar mīlestību pret teātri un cieņu pret klausītāju ēterā skan raidījums Teātra aizkulisēs par visjaunāko profesionālajā latviešu teātrī, kā tas aizkustina mūsu prātus un sirdis un liek domāt. Klausieties! Labdien, dargie radioklausītāji, visi, kas mūs dzird. Mēs atkal esam ēterā. Ir jau otrais raidījums Teātra aizkulisēs šajā 2022. Gadā, un šodien mūsu studijas viešņa ir Liena Šmukste, gan aktrise, gan režisore, arī kultūras producente, ļoti daudzpusīgs cilvēks, ļoti šarmanta. Vienmēr interesants intervijas viņai sanāk, vismaz dzeltenajā presē un ne tikai. Nu jā, un cerams arī, ka mums šī saruna izdosies, un es gribētu arī pavaicāt, Lienai, varbūt Lienai, ko tas dod, ka tu tev tomēr ir tas maģistra diploms no Kultūras akadēmijas, vai tev tas diploms palīdz vai traucē teātrī kaut ko radoši īstenot? Labdien, prieks, ka tu mani uzaicināji, un jā, ja atbildot diploms, patiesībā tas man bija jauns atspēriens, es savā dzīvē, ja tā var teikt, ieviesu sajūtu teātri, kas līdz tam man nebija. Es strādāju ERT par aktrisi un uzvedu dažas lūdziņas un darbiņus un tā, bet jā, no sākot ar maģistra, kad es iestājos Kultūras akadēmijā, es sāku pētīt, kas ir sajūtu teātris, un tas tā kā ir vairāk ienācis manā dzīvē. Nu jā, un es atceros, ka tu sāki sajūt teātri, tad bija daudzi skatītāji ar aizietām acīm, kurus kaut kur veda pa gaitiņiem Nacionālā bibliotekā uz izrādi. Viņi nezināja, kas ar viņiem notiks. Viņi bija varbūt mazliet sabijušies. Nu, es saprotu, bet tev ar panākumiem vairākus gadus šis projekts diezgan labi darbojās. Jā, mēs tagad runājam par izrādi grāmata zīme, kas bija Nacionālā bibliotekā, kas bija kā mans maģistra darbs. Un tur tiešām šī izrāde bija balstīta cilvēku sajūtās. Patiesībā, ko piedzīvo cilvēks, kurš ne tikai sēž zālē un skatās, bet arī piedzīvo to visu atmosfēru, skaņas un kas notiek tad, kad viņam ir cieta acis. Bet lielākais uzsvars mani tajā visā sajūta teātrī interesē, ka šis teātris arī ir iekļaujošs teātris, ka, piemēram, arī neredzīgi vai vairedzīgi cilvēki var atnākt uz teātri, un viņi netiek apdalīti. Viņi kā pilnvērtīgs cilvēks var baudīt izrādi. Ja viņš neredz, teiksim, un viņam pat nav svarīgi, kas tur kādam ir mugurā vai no kuras puses kas uznāk, jo viss notiek cilvēkam apkārt. Jā, un bibliotekā es sagaidīju cilvēkus pati sākumā, instruēju, ka viņiem būs aizsietas acis, viņi tiks sastādīt kolonās, un tad nāks aktieri, un viņus ievedīs zālē. Un visu to ceļu, ko viņi gāja, viņi neredzēja, arī tas, kas notiek zālē, viņi neredzēja. Un, protams, bija noteikums, ja nu pēkšņi kādam paliek neomalīgi vai slikti var pacelt roku, un tad mēs izvedīsim ārā, nav spiesta lieta, un mēs zinām, ka mums visiem ir kaut kādas fobijas. Un bija viena sieviete, kura teica, ka viņa tiešām nu, nevarot ar cietu acīm nu, aizsaktām. Es teicu, un ziniet, nu, tad, kad jūs sēžat vaļā acīm, ka jūs jutīsieties labi, aizvarat, vienkārši izbaudat, ka atkal nebūs labi, atverat acis. Un viņa bija ļoti, ļoti priecīga, ka viņai bija tāda iespēja, ka nesūtīja viņu projām, vai viņa tā kā nebija derīgs tā kā izrādes baudītājs. Skatītā jutās tā kā teātra gūstekļi, ja būtībā. Nu, drusciņi bija. Nekontrolē situāciju. Nu, patiesībā tas stāsts jau bija par aizliegtajām grāmatām padomju laikā, un mēs tur veicām izmeklēšanu, pārmeklēšanu cilvēkus, un viņiem pieskārāmies, ko es arī brīdinu, pirms izrādes, ka viņiem pieskarsies, bet neviens viņus nesitīs, tā kā lai nebaidās. Un tā. Jā, un ja runāju par grāmata zīme, tad šī izrāde joprojām dzīvo. Viņa varbūt šobrīd nedzīvo tādā fiziskā veidā, ka cilvēki var nākt un baudīt, bet mēs viņu esam uztaisījuši nedaudz savādāku, bet ieraksta formā, kas pieejams ir Ģertrūdes ielas teātrī, var klausīties, un, jā, un šī izrāde arī audio formātā ir veidota tāda, ka
arī tās skāņas, viss notiek cilvēkam apkārt. Man gribētos ticēt, ka arī no audio izrādes var dabūt skudriņas un sajust to atmosfēru. Bet, jā, bet es atmos, kas tev pārtrauc, bet tev ar Andri Strodu kolēģi arī bija audio izrāde, arī tas vēl laikam darbojās, vēl apdegušās ausis. Jā, ar Andi. Kā jums tā iecera radās? Iecera radās arī pirmās pandēmijas laikā, un patiesībā tā iecera radās ar Ievu Džinģu, starp citu, ar kuru mēs esam jau pagājušā gada nogalē nodobinājušas sajūtu teātra biedrību, un mēģināsim virzīties arī ar šo vārdu, un jā, mēs kaut kā sākām, domājām, ko tad mēs darīt varētu, ja nedrīkst nākt cilvēku uz teātri, bet rokas salikt klēpī arī negribās, un Ieva bija kursu biedrene maģistros, un arī piedalījās grāmata zīme izrādē, un tad mēs abas sākām domāt, ko un kā, un tad ienāca prātā ideja par ceļošanu, jo tajā pirmajā pandēmijas laikā mēs nedrīkstējām arī nekur izceļot un Latvijā īsti arī ieceļot. Man likās tāda, nu, tāds strupceļš un gribās ļaut cilvēkiem ceļot arī tad, kad viņi nedrīkst ceļot. Ieslodzījums būrītī, tāds kā putnišu nu, būrītī. Bet patiesībā jau tu savā iztēlē var izceļoties viskaut kur. Un ja tev vēl iedot kaut kādu impulsu ārējo, kaut vai kaut kādu audio skaņu, kas veicina to tavu iztēli, tu var izceļoties, nu, es nezinu, uz to pašu Balī vai vienalga Indonēzija, vienalga Vāciju, vienalga. Tikai kādiem Jaunzelandes šamaņiem aizceļot. Ja tu ieliec attiecīgo kaut kādu sīžetu vai kaut kādu skāņu un tā. Un tad mēs tā lēnām sākām virzīties, uzaicinājām Aneti Konsti, kura mums uzrakstīja stāstu, kas arī liekas, ka daudz saka, kur tad viņas stāsts ir, bet patiesībā jau to visu ceļošanu viņa aprakstīja, un mēs skaņās ietērpām to, ko viņa mums stāstā iedeva. Un tas bija tāds pirmais man audio sajūtu patiesībā piedzīvojums un audio izrāde, ko mēs veidojām arī Ģertrūdes Hils teātrī, arī joprojām tur var viņu noklausīties un paceļot. Nu, bet kā tad sanāk, ka tu esi tagad tā kā aizmigrējies no DT Deal, kur tie bija Klubs Paradīzus, bija viena no galvenām tēlotājām, tagad tu esi uz Ģertrūdes teātri pārcēlsies vairāk? Nu, es tagad te ceļoju pa visādiem teātriem. Esmu arī uz Rēzekni aizceļojis, tā kā es esmu brīvmākslinieks. Par to mēs pēc tam atcīšu. Jā, es esmu brīvmākslinieks, jā, bet Dirty Deals bija ļoti, ļoti labs sākums patiesībā, kad vajadzēja aiziet no Jaunā Rīgas teātra. Piestātni iegūt kaut kādu. Jā, un tad sakrita tā, ka Paula Pļaunietis vienkārši mēs satikāmies vienā uz ielas, principā gandrīz, un es kaut kā pajokojoties saku, Paula, zin kā, ja tu taisīs kādu jaunu izrādi, nu tad man te tagad ir daudz brīva laika, un nepagaina mēnesis, un Paula zvana un saka, atceries, mēs ar tevi runājām uz ielas, tu toreiz jokojies, bet man tagad vajag, lai tu nāc. Jā, bet jums bija veiksmīgs trāpījums, ka jūs taisās telpās tiešām bija tas bandītu klubs bijis, tas paradīzus, un kad sasaucās tā realitāte ar fikciju. Jums tajā izrādē tādā ļoti labi. Jā, bet tad es domāju, ka tur gan Justīna Kļāva, gan Paula Pļaunietis jau arī bija iecerējušas tā kā to telpu kaut kā iekļaut tajā visā, un viņām bija doma taisīt par 90. Gadiem Latvijā, un sakrita, ka Dirty Deal teatro ienāca Talsu ielā viens, un tieši tur bija arī klubs. Un tā bija tāda brīnišķīga pieredze īstenībā, jo pēc ilgiem... Sākumā jau tur bija JRT, ka bija pirms DT Deal. Tā kā man tā vieta nebija sveša, man tikai bija pēc tam baigi jocīgi ienākt iekšā, ka es atceros, kā tas izskatījās, tad, kad bija JRT, jo arī mēs tur spēlējām izrādes, un tagad tur nedaudz bija samainīts, pamainīts, un tu tā kā ienāc, it kā tajās savās mīļajās telpās, bet tu saproti, ka tas vairs... tas Black Box, tomēr tā zāle ļoti laba. Jā, arī tas foyer kolosāls vispār. Viņi tagad ir uztaisījuši vēl vienu zālīti, tādu balto zālīti, nezinu, kā viņu sauc, bet tur mums bija grimmētavas un tā. Nu, bet, tieksim, kā jūties kā brīvmākslinieks, nu, tomēr daudzi tagad arī tikpat ikon augstskolas sola ļoti laimīgi, ka viņi tiek štatā.
un izbaudu to štatu un to štata slogu, kad cik tur tās izrādes mēnesī jānospēlē, teiksim, no 8 līdz 30, ja, un tu esi brīvmāksniec un pati spiesti lēkāt no projektu uz projektu, kādi ir tā ieguvumi, teiksim, un kādi tev zaudējumi kā brīvmāksniece? Mani ieguvumi, man liekam, ir vairāk ieguvumi nekā zaudējumi. Zaudējumi, protams, ir katru mēnesi konstanta auga, ka es zināšu, ka tādā datumā viņi ienāk, ka man visas sociālās garantijas, tādu man šobrīd nav, un es nezinu, vai man tādā datumā ienāks tā nauda. Tas ir vienīgais īstenībā zaudējums, ka nu, tāda garantija īstenībā, jo ir jau arī bērns un jādzīvo un kaut kā, bet... Iegums ir tāds, ka es daudz vairāk skatos plašāk, es vairs negaidu, ka man piedāvās kaut ko, nu vai tur būs loma vai nebūs, vai būs jāpārnes paplāte par skatuvi vai kā, un tad man ir pašai tiesības izvēlēties, vai es gribu tādā darbā piekrist strādāt vai negribu, vai arī man nav nekāda piedāvājuma, man jāsāk domāt tā. Būs reklāmas jāierunā, jā? Nē, nu, seriāli jātulko, jā. Es varu arī ierunāt reklāmas, ja kādam mana balss nodara, nav jau nemaz tik slikti, un tomēr tas ir algas, naudiņa, un viss jau ir kārtībā, uz to jau visi mūsu dzīve arī balstās, gribu vai negribu. Nu, tā kā, lai kaut kā. Nu, bet kā tu redzi tagad cilvēki, nu, mēs arī te runājam ar Kājieku, ar citiem, kad cilvēki daudz nav atgriežas teātros, jo baidās gan no tiem ierobežojumiem, gan no tur, es nezinu, aplīpti, baidās vēl no kaut kādā augstajām biļešu cenām. Nu, kā teātrim uzrunāt tos, kas šobrīd šaubās, vai vispār nu, nākt uz teātri, vai interesēties par izrādēm, lai tos cilvēkus kultūrālos nepazaudēt, ko darīt, kā rīkoties? Man laikam ir grūti atbildēt. Es arī saprotu, ka pēc cilvēki varbūt mazāk nāk, jo tomēr daudzi vai nu strādā attālināti, vai kādam bija jāaiziet no darba. Nu, tas atkal ir atvainojis par finansēm, bet ir jāizvērtē, vai tu nopirksi pa 30 eiro biļeti uz teātri, vai tomēr nu, tā kā pabrosi savu bērnu. Bet, vakar, teiksim, mēs jaunajā Rīgas teātrī spēlējām Ziedoni, un es neteikšu, ka tur nebija skatītāji. Protams, viņi bija visi ar distancēm un pa divi sēdēja, un, bet zālē bija cilvēki. Un... Tas ir šaha figūras formā, jā, tas jā, ir 40% piepildījums. Tā kā es nevarētu teikt, ka tur nebija cilvēki. Nu labi, ar ko tu, teiksim, es arī kaut ko darīju kopā ar manu kursabiedri Nils Lieckalniņu CS mazajā teātrī, vai jūs plānojat kaut ko darīt? Jā, arī darīt, bet es kaut kā parasti izvairos no tā runāt, kamēr vēl nav nekāds apsim. Bet kaut kas jums tur bija? Jā, mēs, viens darbs bija Mārtiņš Eihi taisīja Dulais saucās. Jā, nu, pēc Kristus Burāns lūgas, jā. Jā, kur es pati spēlēju, bet otra tā lieta, ko mēs taisījām. Jūs skolām bija... arī vedāt, man liekas, tad Dulo Daugnes bija skolasomā. Vedām, iekšā, tas bija skolasomas programmā, jā. Bet otra lieta, ko mēs taisījām, es pati taisīju izrādi mazajiem bērniem, bēbīšiem, kas Latvijā arī ir tāds jauns teātra žanrs, kas ir bērniņiem, teiksim, no nulle, nu, no pirmās dienas līdz tur 3 gadiem. Pirmā vai... dzirdēšana, tas ir kaut kāds jauns formāts, jā, bebišiem? Pasaulē viņš ir ļoti, ļoti tāds... Tā saucās bebi teātre? Jā, bebišu teātris, kur tu veido izrādes, kas ir saprotams... Kaut ko ar lelēm, kaut ko, jā? Pat ne ar lelēm, pat ar objektiem, ar skaņām. Mēs, es uztaisīju izrādi ūdens ceļš, kas ilgst... 35 minūtes neilgāk, jo mēs arī konsultējāmies. Nu, protams, tas mazais bērns nevienmēr saprot, ne viņš vienmēr izsekos tam sižetam, bet ir svarīgi atnākt, būt kopā ar citiem bērniem un svarīgi arī ir vecākiem mamām atnākt uz izrādi, kur viņus kāds gaida, nevis, ka tu aizēji ar zīdēnu uz izrādi, viņš tur nabags. Absolūts kā zīdēns, trokšanai mā pazvesties, jā, nedod dienas. Jā, brēc kaut ko un visu uzreiz skatās, traucē klausīties koncertu, nu, bet šeit tu nevienam netraucē, tu patiesībā esi tā publika, kuru mēs gaidām. Jā, nu mums arī meita no kaut kādiem 10-12 mēnešiem gāja mūzikas skoliņā Dori tukumā un tad vienkārši tu redzi, kā tas bērns pamazām aug un kā viņš iemācās tiešām ne tajā skaņas tikai uztvert, bet arī jau sākt veidot, jā. Mūzikas instruments apgūst. Tas, nu, tad tiešām ļoti agri jāsāk, jā. Un tie pamati, ko mēs to izrādē spēlējam, protams, mēs izspēlējam sīžetu kā no sniega pikas, kura izkūst, veidojas tur mākoņi, lietus, peļķes, strauti, upes, sajiet kopā. Varbūt tas bērns to sīžetu līdz galam nesaprot, bet viņš redz krāsainu izrādi, kurā ik pa laikam kāds atkārto parāda mākoni un saka, mākonis, liels mākonis. Un tad
tad mēs jau tur mācām maza zivs, liela zivs, un nerunā tur lielos dialogus, lai tur bērnam būtu jāizseko, vienkārši iedot kaut kādu nosaukumu. Bumba, mākonis, zivs, un vairāk to, vairāk kārtīgi to atkārtojot, piemēram, tāds tur viengadnieks, kurš jau ir aktīvāks uz kaut kādām skaņām un runāšanām, ja ik pa laikam kaut kur tikai dzirdi. Mākonis. Labi, tātad šodien raidījumā skanēs Liena Šmukstis izvēlētā teātra mūzika no teātra izrādēm. Un tagad viena pirmā muzikālā pauze. Paldies. Jo sirdī nemiers slīd, kas mīlāk allas vēlīs. Es sirdī izrauju un aizmetu to sūņiem, lai krūtīs mājotu vien ienāic asi dzēlīgs. Es sirdī izrauju jūs jau gaida septītajā kabinetā. Lūdzu. Paldies. Lai krūtīs mājotu vien ienāic asi dzēlīs, ko vēl lai mīlē sirds, kas nievāta un smietā, tā savās ciešanās jau to, kā akmens cietā. Ja pienāks kādreiz laiks, kad sirds vairs nebūs liekā, es strauji vairīšos, tad projām tāda priekā. Ja pienāks kādreiz laiks, kad sirds vairs nebūs liekā. Es ļoti atvainojos, ka iedrošinājos jūs traucēt. Bet mums, savsā kungs, būtu runājami daži nopietni vārdi. Segi. Tad skan raidījums teātrais kulisēs. Šodien raidījumu moderē Arvīds Deģis, kā vienmēr. Un ēterā mums ir tad studijas viešņa Liena Šmukste, režisora, aktrise un kultūras producente. Un atgādināšu mūsu saiknes ar klausītāju arī telefonu numurus. Jūs varat sūtīt īziņas ar jautājumiem 266-77272 vai zvanīt uz tiešā ētera studijas numuru 67-969-131 vai rakstīt e-pastu uz studija@rml.lv. Bet jebkurā gadījumā varēsiet arī noskatīties šo raidījumu kā sižetu mūsu YouTube kanālā Radio Marija Latvija. Un arī Teātras LV Facebook grupā tad tiks ievietots links pēc raidījuma. Man tad jautājums, Liene arī darbojās Rēzeknes teātri Joriks, kur tagad mācīs kvadītājs ir Mārtiņš Eihe, un es saprotu, ka tad, tur ļoti šobrīd kā pilsētas profesionālais teātris ļoti notiek strauji radoša attīstība, varbūt pastāst vairāk. Jā, patiesībā man ir liels prieks, ka uz turieni ir aizbraucis Mārtiņš Eihe, un ka teātris sāk attīstīties un ieņem kaut kādu jaunu virzienu. Jā, teātri Joriks. Es sāku darboties, pateicoties Edgaram Nikolsonam, kurš uzaicināja spēlēt izrādē Saturna vārdā, jo es esmu pati no Līvāniem un nedaudz runāju latgaliešu valodā, un Edgaram bija tā pirmā doma, ka aktieri izrādē runā latgaliski, un tāpēc bija tā izvēle arī kritusi uz mani. Nu, jā, tā bija man tāda pirmā pieredze Jorikā, un tagad savukārt otrā pieredze ir Mārtiņa Eihes un Rūtas Holanders radītajā tā kā darbā mols par mālu latgales keramiķiem. Jā. Es redzēju video, kā jūs tu darbojaties. Jā, ar Jāni Kroni, un kur izrāde ir pārsvarā latgaliešu valodā, un arī kaut ko mēs tur latviski runājam, bet pārsvars ir latgaliski un tā.
Nu, jā, un, un tad sanāk, ka tu Jāni mācīji latgaļu valodu, viņš ir no Latgales. Nē, nē, tieši man liekas, ka Jānis varēja man vairāk mācīt, jo viņš tur ir tuvāk Rēzeknei. Viņam tētis, starp citu, ir vismaz, tagad es nezinu, vai praktizē vai nepraktizē, bet Kronis, kurš ir keramiķis. Un tad Jānim tas viss sarods bija daudz zināmāks nekā man, nekā Liepājas pedagoģiskajā akadēmijā, kad es mācījos par zīmēšanas skolotāju, tad iedeva mālu un tad bija jāmīca. Viena bļodiņa jāuzkās. Nu, tur arī visāds galvas bija jātaisa, bet nu, tā bija tā mana zināšana, bet es, protams, ne ar virpu, ne ar ko nebiju strādājis, bet Jānis jau no agras bērnības bija redzējis, kā to dara tētis un... Nu, tur arī ir starp citu Jāņa tēva stāsti un, jā, un Rūta Holandere ar Mārtiņu Eihi daudz bija braukuši pie... Pie ušpeļiem, pie visiem, jā. Jā, pie kā vien tika un ievāca materiālu un man liekas tāda ļoti, ļoti forša, pamatīga, tāda... Nu, gruntīgi izrāde ir sanākusi. Jā, tad tie, kas dzird mūsu Krāslavas frekvencē, mūsu 97,0, ja tad auniet kājas, brauciet uz Rēzeknes teātri. Tas februārī. Februārī būs izrāde. 22, 23, 24, laikam es neatceros. Nu, tas ir pēc nepilna mēneša. Jā, jā, jā. Un par Kroni, viņš bija man arī maģistros kultūras akadēmijā runas mākslas pasniedzējs, un es sapratu, ka viņam arī te ir izrāde, tepat, ka var izstaigāt Arkādijas parku Toņkalnu, viņam ir tā staigājamā izrāde. Mm-hmm. Laikam ar ojā ar vāciešu vai ziedoņa vāciešu dzīvuļiem. Tu arī esi staigājis, to pastāju izrādi. Es esmu nedaudz viltīgāk, es paklausos mājās. Un vizuāli. Vizuāli. Bet Toņkalna šarmu vajag uz vietas izbaudīt. Jā, jā, to es arī sapratu, klausoties, ka man pietrūka laikam tā vide, kurā tomēr ir jāiet un jāklausās, lai varētu, nu tā kā tāpat arī ir Jānis Balodis par Āgenskalnu ir uztaisījis izrādi, ko es arī noklausījos mājās, bet tad es iedomājos, nē, tur būtu tas soliņš, uz kura ir jāapsēžās, vai tā gājai pāreja, kurai ir jāpāriet, es vienkārši kaut kādu laiku. Nu, vai tā puķu tanti, kas visu laiku stāv uz stūra dežūrā. Jā, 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 nu tā kā tās lietas ir, ja ir iespēja, tad vajag klausīties ar visu iešanu. Nu, bet tev, kā tev, teiksim, ir tevi kaut kāds līgums par pastāvīgās ar Joriku, jeb tu vienkārši esi uz honorāriem brauc, kā tev tās attiecības ir? Nu, es neesmu štatā. Es tur biju, kamēr izrādes veidošanas laikā mani paņēma štatā, bet uz tādu māziņu laiciņu, bet fiziski ir ļoti grūti izbraukāt. Jūs tur komīnes dzīvojat, ja, kāpēc tur pie teātra komīnes, hostelis? Mēs, starp citu, parasti mēs viesnīcā dzīvojam, jāatbrauc spēlēt izrādi, bet tad, kad mēs taisījām izrādi, jā, mums paveicās, mēs dzīvojām jaunajās kopmītnēs, kuras bija tika, laikam, renovētas. Rezinu savu skolas, ja? Jā, varētu būt, bet tur ne tikai augstskolas, tur ir vēl kaut kas tur bija. Nu, vienmēr cikot, es neizpētīju, nenojautāju. Jā, jo tur arī medmāsiņas, es sapratu, ka dzīvo, kas mācās par medmāsiņām. Jā, bet tā vispār izrādes ir apmeklētas un atsauklums ir labas, jā, es saprotu. Jā. Nu, gribētos vienmēr, lai ir vairāk, tāpēc, ka Joriks līdz šim vienmēr ir bijis tad vairāk krievu plūsmas teātris, un tagad lēnām iet, tad, kad ienāca Kārlis Tols un Laura Atelsone teātrī, tad viņi sāka veidot to latviešu novirzienu, un Kārlis Tols ir laikam palicis vienīgais no tiem pirmajiem ienācējiem latviešu trupas, un teātris pārņem tā kā divas plūsmas, un ko dara Mārtiņš Eiha, man liekas, ir vispār ģeniāli un forši. Viņš vairs nešķiro latviešu un krievu plūsmu. Nē, viņš integrē gan un brīnišķīgu izrādi kājai ir uztaisījis, kur ir bilingvāli, un man liekas, ir un ļoti, ļoti gribās, lai... Tu arī vēl var redzēt, jā, es saprotu. Jā, ļoti gribās, lai tā latviešu plūsma nāk daudz vairāk un nebaidās, jo tas ir foršs teātris. Tiešām foršs teātris. Un, nu, Latgale nav arī maziņa. Nu, viens teātris ir Daugavpilī, bet ir arī Rēzeknē. Un, jā, es domāju, ka viens otram netraucē, ka viņi pastāv blakus. Latgale piektā daļa no Latvijas. Visnotai cieņu, bet kā tev vispār, tu esi no radošu profesiju vecāku ģimenes vai kā tu Līvānos?
Nu, kā lai to pasaka? Tētis strādāja Livana stikla fabrikā. Stikla pūtējs. Par stikla pūtēju radoši strādā. Jā, fantastika. Jā, nu, tā kā mums mājās ir tāds... Ļoti daudz. Smieklīgs, arī mājās ir daudz, bet Muzejs. Mums ir tāds smieklīgs teikums, nestāv televizoru priekšā. Nevar redzēt, es saku, es uz stikla fabrikas meistara meita var redzēt cauri, nu mēs tā jokamies. Jā, bet māma, patiesībā māma pabeigus juristus, kur viņa arī, ka viņa arī Līvana domē bija strādājusi par juristi, bet viņai tas radošais gars vienmēr ir bijis. Tad, kad lauzās. Jo tad, kad viņa strādāja Līvana Maibūves kombinātā vēl padomu laikos, viņa, piemēram, taisīja visiem bērniem Ziemassvētku jaungada pasākumus. Mums ir zvans, jā? Jā. Jā, klausamies. Kas tur ir? Zvans atvienojās, ja bija ziņa, kas tur atnāca? Halo? Halo? Nē, te ir kā rakstīts, ka new message. Es nezinu, man te parādās. Nu labi, mēs turpinām nu, runāt. Jā, vienmēr cekot man... Jākaps tik skaidrībā, jā. Jā, un man māma veidoja bērniem jaunā gada pasākums Līvana Maibūves kombinātē. Kas nīk Baltīgi? Nē, viņa bija tā kā režisora, viņa tur lielajam kombinātam veidoja pasākumus, un es un visi mani draugi, kas bija manas sētas draugi, tikām iesaistīti par galvenajiem aktīriem. Nē, tā tu kļuvi pa aktivis. Jā, patiesībā, laikam, pateicoties mammai. Nu jā, un es saprotu, ka tev arī brālēns ir ļoti talentīgs, saka, Līvānu, kas viņam bija laikmetīgās mākslas izstāžu zālē. Jā, mūsdienu mākslas galerija. Raimons Vindūs, jā. Ko jūs ar viņu kopā esat darījuši? Ar kaut kādu izrādi bija tajā viņa galerijā, jā? Jā, patiesībā tur bija divas izrādes. Tur es arī kaut kā man sākās tā sajūta teātra pētīšana tieši mūsdienu mākslas galerijā, kur man likās pie saviem radiniekiem ir foršāk to visu darīt un ka nav tik bailīgi. Tur mēs uztaisījām sajūtu laboratoriju, kur aicināja Līvāna iedzīvotājus piedalīties laboratorijā, nedēļu strādājām, un beigās mēs uztaisījām tādu sajūtu izrādi, kas bija balstīta straumēnos virzes. Un otra izrāde bija, Līvāniem bija dzimšanas dienas, svinības, kaut kāds jubilejas gads, es pēkšņi man izskrēja no galvas, cik tad tie gadi, satvainojos visiem līvāniešiem, un tur mēs izveidojām izrādi, tur Raimonds bija scenogrāfs, un es biju režisore, un izveidojām izrādi līdz kosmosam no tālu. Kāpēc šāds nosaukums man likās, ka ļoti, ļoti piestāvoši Līvāniem, jo nu, Līvānos... ražo tādas detaļas, kas ir kosmosa kuģiem. Un tad man likās, nu, mēs tālu nekur neesam no tā kosmosa, lidojam. Atbraukt citu, man tieši jūs nolaupīs beigās. Tas izrādes finālā. Nē, tur mēs visi lidojām kosmosā. Nu, jā, tā, jā. Un Raimondu patiesībā vēl kopā mēs sastrādājāmies... Raiņa un Aspazijas muzejā, piedošana vasarnīcā, kur mēs veidojām sajūtu ceļojumu arī, kas bija pateicoties Valsts kultūra kapitāla fonda kultūra elpas programmai, paredzēts cilvēkiem ar redzes grūtībām. Tas bija pagājušajā gadā, jā? Jā, pagājušajā gadā, jā. Un veidojām tādus 10 galdus, kas bija, kur pie katra galda varēja klausīties audio, un paldies jāsaka arī Ievai Džinģai un Kārlim Glikam, kas mūsu komandā bija, un arī pašai vasarnīcai, kas ļoti iesaistījās un atbalstīja, un izveidojām tādus 10 galdus, kur... pienākot pie katra galda, tu dabūji tādu nedaudz citu sajūtu. Vienā ir kaut kāda, piemēram, kafijas smarža, un tu var visu aiztikt, kas muzejos parasti neko nedrīkst aiztikt, bet tur drīkst visu čamdīt, aiztikt un vēl klausīties gan skaņās, gan aktieru balsīs un tā. Jā, nu varbūt tad vēl viena muzikālā pauze, tiksim skaidrība, kas mums tur mēģināja sazvanīt, ja? Jā, varat mēģināt zvanīt vēlreiz. 6-7-9-6-9-1-3-1. Tagad.
jā, bija garā mūzikas pauzē. Es cerams, ka visi ir uztaisījuši sev tējas vai paņēmuši kaut ko teiksim, kāds viesmājas uzsmērējuši pa šo laiku. Mēs joprojām esam raidījumā teātrais kulisēs. Turpinam raidījumu un turpināsim iztaujāt Lienu Šmuksti, mūsu viešņu. Man tāds jautājums ir, es lasīju arī tavus biedrības partneris Ieva Žiņš maģis darbu, ka viņi tur bija ļoti izpētījis arī tur Anglijas, Skotijas un citas pieredzes postdramatiskajos tajos sajūtu teātros un visos tajos starpžanros. Ir plānots, ka jūs sajūtu teātrs varētu arī, nu, teiksim, nojaucot valodas barjeras, braukt kaut kur viesizrādēs, es nezinu, uz kādām Angļu salām vai kaut kur, jo būtībā jau sajūtas, jau tur jau pat valodas barjera nav tik ļoti, nu. Nē, mēs starp citu bijām Maskavā ar grāmatzīmi, kur, lai gan mēs tur runājam dzeju latviešu valodā, bet arī tas netraucēja, jo nu, tā ir mazākā daļa no izrādes, kur ir valoda izmantota. Jā, tur diezgan veiksmīgi mums gāja, viņi bija priecīgi, ka viņi mūs uzzināja, pateicoties Jevgenijai Šermiņovai, kur palīdzēja mums arī tā kā nokļūt līdz tai Maskavai, un mēs spēlējām tur izrādi. Un tad arī pateicoties Ievai Džinģai, kur braukā arī pa festivāliem, jo viņai ir angļu valoda, un man drīzāk ir krievu valoda, viņai ir angļu valoda. Jā, jaunāk. No jā, un tad viņa bija sapazinusies ar vienu poļu, režisoru producentu, kur viņi stāstīja par mūsu izrādi grāmatzīmi, kur, jā, mēs jau gandrīz aizbraucām uz festivālu. Uz Varšavu? Jā, bet uznāca pandēmija, un mūsu izrāde ir tāda, kur ir, mēs pieskaramies cilvēkiem, nu, ja ne ar rokām, tad ar kaut kādiem priekšmetiem, un tajā tas būtu jādara ziliem gumijas cimdiem, tad mēs nu, nebūtu tas. Jā, un es domāju, ka arī cilvēkiem, kur zālē sēdētu, būtu diezgan grūti, ja tev ir ap muti apsēs, ar pacīm apsēs, un tu vienvārt sakot, sēdi vienos apsējos, ne tu elpot, ne tu ko vari. Nu, jā, nācās atcelt. Bet, nu, ceram, varbūt kādreiz tālāk kaut kā arī darboties, un jā, es domāju, ka tas ir tāds žanrs, kurš ir diezgan starptautisks. Nu jā, bet kā tev vispār, tu gūsti to organizisko saiti no publikas, ka viņa plūstā enerģija pozitīvā, un tā, nu nezinu, ka tu uzstājies, vai nezinu, kaut kādās mazās kameras stilā, jeb kaut kādās, netiksim, mono izrādēs, bet, nu, principā tās mazās izrādēs, kur vienam diviem cilvēkiem jāpiepilda, teiksim, zāli, jārai, tā. Viss tā jauda. Nu, jā, īstenībā tas jau tas brīnums, kāpēc es vispār to dāru. Es laikam to brīnumu noķēru tavu teātra brīnumu. Jā. Noķēru JRT Melnajā pienā, kad vērās vaļā priekškars, un kaut kā... Jums bija tie govi ragi, ja? Jā, un es tur sēdēju, un bija tāda sajūta, ka tu tā kā, nu, ka ejam kosmosā, nu, ka varās aizskar un iesim kosmosā, un tad laikam tā bija tā sajūta, kad es noķēru to teātra brīnumu, un tagad man ir šķiet, ka ir vienalga, cik zālē sēž cilvēki, nu, jo tu to dāri no visas sirds un tev to patīk darīt, spēlēt izrādi vai veidot izrādi, kaut vai, jā, man starp citu kursa biedrene Pamela Butāne, kas arī ir Plasmas huligāna viņai, jā, tas tik nav tās modernās izrādes. Jā. Kultūras akadēmijas laikā viņa uztaisīja izrādi, kas bija vienam skatītājam. Tur bija aktrise un nāca viens skatītājs. Un, man liekas, ka tā ir arī pieredze. Nu, tas ir ļoti... Ekskluzīvi, jā. Tas ir, nu, jā. Tā kā, piemēram, kad rakstnieks lasīt savu grāmatu priekšā vienam klausītājam. Jā. Bet es domāju, ka tā līdzīga sajūta šobrīd, man liekas, ir Zūma teātriem vai Zūma kaut kādiem pasākumiem, kad tu patiesībā sēdi viens vientuļš savā vienā... Mums atie Zūmas notiek šobrīd. Gan drīz, jā. Sēdi. Bet es ar tevi varu runāt, zin, kā dzīvē, jā. Bet tur ir tu viens pats sēdi, tā kā ekrāna. Vienā pusē it kā ir maziņi lodziņi, bet tu nedabūji to īsto sajūtu, to konfekšu grabināšanu vai klepošanu vai smieklus, nu, kaut kā tur... Es te pirms nedēļas biju uz
Dailes teātra to tādu pikanto komēdiju Testosterons, kur vīrieši, septiņi vīrieši lamājās, kaujās un dažādi izdarās, izjukušās kāzās. Bet kas tev varbūt pēdējie tādi spilgtākie teātri iespaidi, kur tu esi bijis kaut kur, varbūt, ko tu varētu ieteikt kādam arī mūsu klausītājiem noskatīties? Tā ir tas tā apjuku. Patiesībā, es nezinu, vai var runāt par šo vai nevar runāt. Es patiesībā biju Dailes teātrī uz Intera Rešetina izrādi Totāla izgāšanās, kas šobrīd ir citā nosaukumā un ar citu režisoru. Uz jauno versiju es neesmu bijusi. Tad tu biji vienkārši uz kaut kādu slēgto pieņemšanu vecai versijai, ja? Jā, un tas bija absolūti brīnišķīgi, absolūti forši un absolūti smieklīgi, tāpēc, ka vai nu es nebiju sen bijusi teātrī un es tā nebiju smējusies sen, tā kā man ir... Arī žēl, ka viņi noņēma to no trases to projektu un aizstāja ar pilnīgi angļu klonu. Kas varbūt ir pareizi sterili, džentelmeniski ar angļu humoru, bet kas, man liekas, ir pārāk stīvi un pārāk iestudēti. Nu, tāda sajūta. Es tikai no bildiem skatos, liekas tāda sajūta, ka es gribētu iet, bet es vēl šaubos, vai es gribu iet. Nu, tur man esals pārdomās, vai es iešu. Jā, bet man ir ļoti, ļoti grūti spriest, kāpēc vispār tas tā notika, bet tā bija tāda tiešām, kur es sen nebiju smējusies teātrī, ko es tā spilgti atceros. Tā pati Mārtiņa Eihes Kaija Rēzeknē, ko es braucu skatīties, man ļoti, ļoti patika. Tu tas nav teātrī tajā mazajā zālē neredzēji to Kaiju, kas bija, nezinu, ka Seņkovam, vai kam bija tā Kaija? Es neredzēju, nē. Un vēl, starp citu, ļoti brīnišķīgi izrāde bija Vladam Nastašavam Nacionālā teātrī. Mazajā zālē man izskrēja nosaukums, un tur bija absolūti brīnišķīga Daigai Kažociņai loma, absolūti. Nu, tā, ka es Daigu ieraudzīju pilnīgi tādā citā gaismā un visu cieņu un, nu, jā, aktieru darbi ne tikai Daigai, arī visiem pārējiem bija brīnišķīgi un forši un Vlads uztaisīja tādu skatāmu, baudāmu forši izrādu. Piedodiet, man izskrēja no nosaukums. Nē, nu, tas, kas gribēs, te atradīs, bet kā tev vispār, tu teiksim, kad tu noskaties izrādi, tev svarīgi, vai tev ir līdz kāds draugs vai draudzene, un ka tu vari jau arī varbūt starpbrīdī vai uzreiz pēc izrādes to savas emocijas tu izrunāt, pārspriest kaut kā, nu, teiksim tā saprast labāk, ko tu esi redzējusi, ko tu esi pārdzīvojusi. Nu, tad tas ir svarīgi, vai tu ej tomēr viena ej uz teātri un izjūti pēc tam, nu, iekšēji tikai to mēģina sagremot, ja tev gribas uzreiz izrunāt ar kādu padalīties. Dažādi ir, tad, ka, ir arī, kad es esmu bijusi viena uz izrādi, ir arī, ka ar kaut ko kopā es esmu bijusi. Protams, ja tu aizēji divatā vai trijatā, tad vienmēr ir uzreiz tā saruna, bet mana pieredze, mana iekšējā tā sajūta, ka, nu, man ir jāpadomā par izrādi. Nu, vai vienalga, vai man patika, vai nepatika, vai uzrunāja, vai neuzrunāja, man par to izrādi ir jāpadomā, un tad es varu tā kā vairāk padalīties. Tad jau cilvēks nav pa veldu biļeti pircis, ja cilvēki ir, ja tiešām rosina pārdomas, vai ir kā mēs runājam ar Kaija kungu, ja tu nonāc līdz katarsē izrādes beigās, ja kā mēs, man bija tuvu katarsē tiešā, tad Lūriņas jaunā izrāde Ferdinands un Luīze, ja kur man šitika tās filozofiskās pārdomas, tās dilēmas, kas tiem varoņiem bija jāpiedzīvo un jāpieņem lēmumi, ka tas tiešām ir tuvu katarsēji, ja es nebūtu turējies pretī, es būtu katars izbaudījis, ja? Varbūt pārāk rezignēts biju, bet man liekas, tas tā ir tā vērtība. A kā tev pašai, teiksim, kā aktrisei, tu ātri ieeji lomā un ātri izeji, ja bija tomēr aktieri, kas atnāk mājās, viņam vajag to puspudeli vīnu, lai viņš iziet no tās lomas, lai viņš atslēgtos, teiksim, tā, ko viņš ir, nu, kā tēls darījis, ja, teiksim. Jā, man laikam es nesaprotam, šis, vienmēr cikot, katru reizi ir jānoskaņojas lomai, bet es laikam nesaprotu to iziešanu no lomas ārā. Es saprotu, ka tu it kā esi uztaisījis tēlu un viņā spēlējis, bet es kaut kā nevaru noticēt, ka nevar iziet no tās lomas ārā. Drīzāk tā ir enerģija, ko tu esi izrādes laikā uzkrājis, un tā ir tā enerģija, ko tu nezini, kur viņu likt.
ja man ir tādas izrādes, kur es tā kā nelabs vārds nāk, uzražo izrādes laikā enerģiju savu iekšējo, nu, es varu aiziet mājās pierīties, tā teikt, lai to enerģiju, nu, tā kā mazinātu, bet es mēģinu... Sausiņas apsmēdēt, ko mēs ar to pienu, vienalga, jā, vienalga, bet es mēģinu izstaigāt šo enerģiju, es mēģinu nākt kājām uz mājām, un citreiz ir pat lielāku gaisa gabalu kaut kādu, lai var izstaigāt enerģiju. Piemēram, bija Mārī... Tas ir gaisa gabals kāda 5 km vairāk? Nu kā, kuru reizi, ja es jūtu, es atnāku līdz mājai, es nevaru vēl uzkāpt augšā, tad es apmetu vēl kādu līkumiņu un nāku, jo jā, man ļoti patika izrādi, ko veidoja, iestudēja Marija, aktrise Marija Linarte, Anaļu Boļa, Ģertrūdes ielas teātrī, un tur diezgan daudz tā enerģija, ja, ne tikai jāpatērē, bet es arī uzņēmu ļoti daudz enerģiju. Bet šīs izrādes gan, un Ģertrūdes iela nav tālu no manas mājas, un meklēju dažādas iespējas, kā to visu izstāt. Centra meitene, jā, centri, jā, jā, šobrīd centri, jā. Nu, bet teiksim, mēs te nesen arī spiedām ar sievu, mums ir meita, kur mēs bija jāspriež, pirmajā klasē jālaiž ar kādu novirzienu, tur mūzikas vai deju, un tad nu, tā kā viņa jau mums ir tā kā aktrise, ka viņa jau mājās taisa mazās lūdziņas un iemiesojas dažādos tēlos un mēģina balsi mainīt un visu ko, un tad mēs sapatām, nu, jālaiž te, bet kā tu būtu, jūti, ka tev arī varbūt bērnā ir iedzimts kāds aktrises talants? Nu, mans bērns ir pilnīgi pretējs man, viņa, man liekas, ka nekad nekāps uz skatus, labi, nevar teikt nekad, varbūt kaut kas pavērsies un tā, bet viņa drīzāk ir tāds klusais bērns, nedaudz bailīgais un, nu, jā, un šobrīd mācās Oskara Kalpaka Daiļa matu pamatskolā, kas ir ar mākslas novirzienu, un man liekas, šobrīd tā nav sliktākā izvēle, kur es redzu, ka viņai ir tāds radošais gars, bet viņa nebūs tā, kas pirmā kāps cels roku augšā. Rausies uz skatuvēm. Jā, jā, kur cels roku un teiks, es zinu dzejolī, lūdzu skolotā, es zinu. Bet kā tev šķiet, ņemot vairāk, ka šobrīd teātriem ir jākonkurē ar kino, teiksim, grāmatām jākonkurē ar planšetēm, ar visu interneta saturu, muzejiem jākonkurē ar visiem pārējiem medijiem. Kā tu šķiet arī, piemēram, tu strādājies ar to Raiņa Aspāzijas muzeju, vai, nu, teiksim, nu, tīri man tāds privāts jautājums, vai tiem muzeju gidiem, vai tiem, kas vada ekskursijas, viņiem taču arī būtībā vairāk jākļūst tādiem aktieriskākiem, ja vairāk tas teatrālais, tas šoviņš jātais, jo savādā tie apmeklētāji, nu, kur tu tikai starp eksponātiem izvadā vienkārši, ja, nu, kuram tas vairs, kur tas vairs aizkustina, ja, kā tu redzi, vai tu varētu, teiksim, kā aktieris varbūt tur, nezin, aizbraukt uz muzejiem, tur kādu aktieru meistarības semināru gidiem novadīt vai kaut ko tādu, te nevelk uz kaut ko tādu? Es tā pati neesmu rāvusies, bet es varētu, jā, aicinātu, es varētu, protams, un tas būtu arī interesanti un kaut kā, jo man jau arī ir pieredzes savā kaut kādā agrā jaunībā strādāju rakstniecības muzejā par... Ekskursiju vadītāju? Ekskursiju, nē, bet bērniem, skolēniem pedagoģiskās nodarbības tur bija vienmēr cakot. Tajā, kas bija pils ielā, jā? Jā, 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 jā. Vecās un, telpās. Un jā, es vadīju skolēniem Ziedoņa telpa, tur bija tāda, patiesībā tā bija viena no pirmajām telpām muzejos Latvijā, kura bija diezgan interaktīva, kur bija telpas vidū šūpoles, bērni varēja sēdēt uz matračiem, un nu, viss kaut ko tur varēja darīt, cik es tagad atceros. Man ļoti, ļoti patika tā prakse, un es izmantoju starp citu to, ka es tajā laikā mācījos kultūras akadēmiju, jau režisoros, un man bija aktieru meistarības, es kaut kādas nodarbības, un es arī ieviesu dzimšanas dienas vinēšanu, nevis tādu, ka lēkāt pa batutiem vai kaut kā tā, bet bērni varēja nākt uz muzeju, uz Ziedoņu klasi, mēs visu kaut ko kopā darījām saistībā arī ar Ziedoni, un pēc tam tā, nu, tā izklaides daļa bija tā kūka.
Nu, labi, bet tu gribētu, ka tev kādreiz pieder savus teātrus ar savām telpām, ar savu, tiksim, nezinu, tur aizskatuvi, ar savu kaut kādu stabilu finansējumu no kādas, nezinu, pašvaldības vai valsts. Vai tu nedomā tādās kategorijās, ka tev būs kādreiz savus kaut kāds mini teātrs? Es, kad Rīgā stabilā bija kaut kāds Rīgas mazais teātrs vienlaik. Tagad tur ir Villa teātris, jā, es labprāt gribētu, bet es zinu, ko tas prasa, ko tas maksā, un šobrīd es domāju, ka tam maziem teātriem ir diezgan grūti izdzīvot, jo ja tu, ja tev ir tikai nosaukums, nu labi, mēs tur atrodam telpas, kur mēģināt vēl kaut kā, bet ja tev ir, nu... Jā, tais repertors jāiztirgo, visi jāpiepild zāles. Jā, tas ir, un tev vajag labu producentu un kaut kā tādu komandu, jo viens pats tu nevari, nu, netaisīt izrādes, ne producēt, un tā es mēģināju ar grāmatzīmi, un tad es sapratu, ka es esmu izskārusi mēli ārā, pārdodu biļetes pati, visu kaut ko maksāju pati. Jā, kontrolēt, nu, jā, visu, jā, atļaujas kārtot, viss rakamā. Jā, bet nu, es nesaku, ka tas man nepatika, bet tas ir laikietilpīgi. Kas mums ir tā, kas tā bija tā bērnu melodija, ko mēs tagad laidīsim? Bērnu melodija? No kas, no kurienes viņa ir? Patiesībā tā ir vienas, kā nu to pateikt, alternatīvas grupas, kura sen jau nepastāv, atdod zapti, dziesma, tā, tagad iedzina mans trupceļā, jā, viltīgie mazie zaķi, un šo dziesmu mēs dziedājām ar, atgriežoties pie Dērtī, Dilti, Atro, pie Klubu Paradais, dziedājām tajā izrādē, tāpēc tad, viņa tāda... Tātad Āgenskalnā dzimusi, Āgenskalnā Dērtī, Dilti, teātrī, Smiļģa muzeja pagrabā ir dzimusi šī dziesma. Ko... Nē, šī dziesma jau pirms tām ir dzimusi, bet vēl citas bet mēs. Skanējus, jā, viņa ir skanējusi mūsu izpildījumā. Klausāmies. Viltīgie mazie zaķi zvēreļi tādi stargu panām lākā, ierāpjas tajās atkal izrāpjas ārā, ripa zip un veiš tajās paslēpi spēlē. Jo zaķi, vairs nav zaķi, mazas meitenes, tagad tās ir ar divās viželēs apītiem matiem lipu vietā. Apsāvījās veiš saka lipa, bet lipa vairs nav lipa. Jo zaķi, vairs nav zaķi, mazas meitenes, tagad tās ir ar divās viželēs apītiem matiem lipu vietā. Paldies visiem, kas mūsu raidījumu šodien klausījās, tad mēs izrunājāmies ar Lienu Šmuksti, un mums būs arī tad raidījumu ieraksts būs pieejams mūsu sociālo tīklu kontos, un tad es aicinu 12. februārī klausīties nākošo raidījumu, vēl pagaidām noslēpums, kurš būs raidījumu viesis, ir dažādi varianti, viens no tiem varētu būt Kārlis Anitens ar savu jauno mono izrādi no austrumu robežas, bet ir arī citi varianti, katrā ziņā pieslēdzieties mums pēc divām nedēļām sestdienā 11:00, un mēs jūs patīkami pārsteigsim. Paldies, un Lienai, paldies, atvad vārds. Nu jā, paldies jums, ka klausījāties, paldies tev, Arvid, kad uzaicināji, un saicinātu tomēr, atgriežoties pie mūsu sarunas, nāk cilvēks uz teātri. Jā, un tie, kas dzird mūsu Krāslavas frekvencē, pērciet autobusu biļetu uz Rēzekni, uz Joriku. Jā, nu nāciet uz teātri, jo tā tāda, man liekas, laba lieta.
teātris ir laba lieta. Jā, turēsimies kopā. Paldies Jā. Visiem. Ar mīlestību pret teātri un cīņu pret klausītāju ēterā skan raidījums Teātra aizkulisēs par visjaunāko profesionālajā latviešu teātrī, kā tas aizkustina mūsu prātus un sirdis un liek domāt.